Re, viss ēters ir te! No 80 bērniem, kas vakar lūdza bērnu slimnīcas ķirurgu palīdzību, katrs desmitais roku vai kāju bija lauzis uz batuta. Un jaunākajam traumātajam pat nav 2 gadi. Tas nozīmē, ka pēc ģipša noņemšanas bērnam būs jāmācās no jauna staigāt. 8 uz batuta gūtas traumas vienā dienā mudina ārstus vērsties pie vecākiem un aicināt būt atbildīgiem. Laustās kājas un rokas savā ziņā nozīmē arī salaustu vasaru visai ģimenei, jo bērns kļūst atkarīgs no vecākiem un daudzi vasaras prieki viņam iet secen, nemaz nerunājot par sāpēm un gaidamo rehabilitāciju. Pie tam lūzums, kas vēl pēc tam prasa ne jau tikai to mēnesi ģipsī, bet ka pēc tam vajadzīga rehabilitācija, ir operācija, tur vēl ir narkoze, ja, nu, protams, tas nav nekas patīkams. Bērns, kas ir salauzis apakšstilpu vai augšstilpu, tas nozīmē, ka šis bērns nevarēs staigāt normāli vismaz mēnesi, viņam būs uz kājas ģips. Tātad viņam ir vecākiem, viņš jānesa uz rokām, jāliek ratiņos, jārīt kā liels bērns, 5-6-gadīgs bērns jāvadā ratiņos apkārt. Jo diez vai viņš spēs pilnvērtīgi uz kruķiem staigāt. Ja. Ir atsevišķas valsts pasaulē, ja, kur batuti ir atļauti no zinām vecuma. Konkrēti man izdevās atrast vienu piemēru ja, no 6 gadu vecuma. Ja. Viens risinājums, nākamais risinājums vecāki nu, sekojam līdzi. Okay, baigi forši nopirkt batutu, bet ko tie bērni uz viņu dara? Ja. Jaunākajam bērnam, kurām vakar ieģipsēta laustā kāja, vēl nav pat 2 gadi, bet viņš uz batuta lēkāja kopā ar mazo brālīti. Ārsts atgādina, ka visas šīs traumas ir tikai un vienīgi vecāku atbildība. Batuts bez tīkla vispār nav izmantojams, un uz batuta drīkst lēkāt tikai viens bērns.